Sveicināti visapkārt pasaulē, sveicināti internetā. Raidījums meklējot un atrodot talantus jau otrā sērija. Un mēs atrodamies Latvijas Universitātes sociālo zināšanu fakultātes multimediju studijā. Un raidījumu vadīs Tālvalds Kronbergs, tehniski atbalsta Dmitrijs Glazunovs. Un šoreiz meklēsim un atradīsim talantus kopā ar Mairu Valterijas. Sveicināti raidījumā! Labdien! Latvijas Universitātes literatūras, folkloras un mākslas institūta pētnieki veido literatūras nozares virtuālo resursu literatūru. Noteikti jums zināms. Manīts, jā. Protams, ka manīts, jo arī jūs tur esat ar veselu brīnišķīgu lielu šķirkli, kurš faktiski mani ļoti palīdzēja un izglāba varbūt pat, jo māte Google, kas mums visiem palīdz dzīvot un arī gatavot raidījumus daudziem, uz jūsu vārdu uzvārdu pieprasījumu pirmo man rāda literatūru. Un tur ir tāda sadaļa – nodarbes. Un tad tajā jūsu apraksta nodarbēs jūs esat pieteikta kā filoloģe, muzeja darbiniece, muzeja speciāliste. Nu, protams, man ir jāpievieno arī Memoriālo muzeja apvienības Jāņa Akurātera muzeja vadītājs nodarbe. Jā, ja mēs šo vārdu nodarbi izmantojam. Un tad man tāds tomēr. Vai ir kāda nodarbe, kur jūs vēlētos pievienot pati šim sarakstam? Nodarbe. Nē, no oficiālās visas nodarbes, par kurām es tā kā saņemu kaut kādu atalgojumu, tur tā kā ir minētas. Nu, tas, kas ir ārpus, kādi dārza darbi, lauku darbi, kas ir manās lauku mājās, nu, tad tā arī nodarbe, arī svarīga nodarbe, bet, nu, tā ir, tad ir mana brīvā laika dzīve. Cik nu tā brīvā laika ir, bet, nu, dzīve tāda ir, jā. Bet dārzā jau, es domāju, tā ir, pat ja tā ir nodarbe, nebūs jau tā, ka iesēs vai iestādīs un tad atstās pašplūsmā. Es jau prasīs pieskatīšanu. Nu jā, bet gadās arī tā, ka iesēji, atstāji un tad pieskata tikai tad, kad jau ir kaut kas jānovāc. Gadās arī tā, bet nu... Un tad ir rūktās asaras? Kur no asaras? Vienkārši skaties, kā auga. Tas ir tāds stāsts. Mēs bijām ar akciju. Akcija par akurāteru un par nosaukumu Stepes Vilk, maģiskais teātris. Nu, lūk, šajā akcijā mums piedalījās mākslinieki, stiklmākslinieki. Viens no viņiem bija no Amerikas, otra Bingūna. No Latvijas Mākslas akadēmijas profesore. Un akcijas autors un režisors bija Viktors Jansons, bet ar šo akciju mēs aizbraucām uz Zviedriju, uz Gotlandes salu, un tur Gotsart mākslas galerijā, varbūt mēnesi, mēnesi bija šī izstāde akcija. Nu, lūk, un tad, kad mēs tur aizbraucām, mums bija arī tāda kultūras programma, kur mums aizbraucām pie arī pāris māksliniecēm, kas tur Gotlandē darbojās, viedru māksliniecēm. Un viena tāda jauna aktīviste, kura iepriekšējā dienā mums atveda uz tos izstādes atklāšanu svaigus burkādus. Un nākošā dienā mēs pie viņas bijām. Un tad tas viņas dārs nu, bija tāds... Nu, katrā ziņā ne ar tādām puķu dobēm un dārzeņu dobēm, bet nu kaut kur tai zaļajā pļavā varētu to tā nosaukt, vai tādā ziemeļu zaļajā pļavā kaut kādi burkāni bija izauguši. Tā kā tā ir tā atbilde par to kaut kas jau izaug, arī tad jā, pieskata un nodarbojās ar šo nodarbi, nu tā, kad nu sanāk. Ja, būtībā to varētu arī saukt par starpkultūru dialogu, jo, protams, Latvijā dārza kopšana, un man
parasti uzreiz automātiski nāk prātā arī kapu kopšana. Ir tādā nacionālā sporta veida līmenī, jo mums ir jākopi, mums ir jāstāda, mums ir ideālā kārtībā viss jāuztur. Droši vien jā, bet man liekas, ka mums arī no tā viss gūstam prieku un tā tuvība, un vismaz kam tie zemes gabaliņi kaut kāda ir, tas tā rada tādu prieku. Nav jau, protams, visiem, jo ir jau tomēr arī mēs esam kaut kādu pusotru gadsimta laikā tomēr arī liela daļa kļuvuši par pilsētniekiem. Bet nu kam tā iespēja ir? Ielikt rokas zemē pāris reizes gadā vai vairāk kārt, tas jau tā priecē. Tas priecē, un priecē jau arī, ja to var talantīgi darīt. Kādas ir jūsu pirmās domas, kad jūs dzirdat vārdu talants? Tieši arī dārs ir jākop, un arī talanta kopšana. Kas tā par nodarbi? Talants. Talants. Tas ir kaut kas vairāk nekā parastais cilvēks, vai ikdienišķais cilvēks, vai kuram ir kaut kas vairāk tā kā dots un tādā brīnumainā veidā dots. Tā laikam, tas ir asociācijas, kas veidojās ap vārdu talants vai talantīgs cilvēks. Vai varētu tā būt, ka ir cilvēki, kuriem nav talantu? Vai tomēr, jo var divējādi skatīties, ka visiem ir savi talanti, tikai meklējiet un atrodiet? Droši vien, ja tādā demokrātiskā vai tādā mūsdienu pasaulē, kur mēs piešķiram vērtību vai cenšamies, katrā cilvēkā ieraudzīt to visumu vai to. Droši vien no tāda aspekta, droši vien katram ir kaut kas īpašs, ko viņš var attīstīt, un to var saukt par tādu talantu, kādā tā ir viņa darbībā. Bet, latviešu valodas, tā tradicionālākā tomēr sajūta ir, ka talants tas ir kaut kas vairāk, īpašāks, ka negluži katrs ir talants. Un, jā, bet, abas šīs pieejas, pāvām var domāt. Ja darbojās? Darbojās, droši vien, jā. Cerēsim. Brīnišķīgie interneta resursi man pateica priekšā, ka jūs dzimtā pilsēta ir Jelgava. Jā, dzimusi es esmu Jelgavā, Kurzemes savulaik galvaspilsētā, Kurzemes zemgales hercogistes galvaspilsētā. Lūk, jūs jau tā kā pavirzījāt uz to, ko es gribēju jautāt, tad kādas ir tās pirmās atmiņas no šīs īpašās pilsētas? Varbūt ir kādi bērnības laika īpašie notikumi, jo saka jau, ka bērnība un skola mūs ietekmē visbiežāk, tik spēcīgi, ka atkal no tiem iespaidiem mēs varbūt arī pat netiekam vaļā vairāk vēlāk. Attiecības ar manu dzimto pilsētu ir gan sarežģītas. Sarežģītas tā labad, ka mana dzimtā pilsēta, kurā ir šī slavenā pagātne, viņa padomu laikā ir totāli, pareizāk teikot, ne jau padomu laikā, bet otrā pasaules karā viņa ir totāli izpostīta. Un viņa un tas, ko izdarīja padomu laikā un kā viņu sabūvēja, tas viņu pilnīgi iznīcinājis. Un iznīcinājis līdz ar to arī, kas tādu kultūru vides pārmantojamību. Protams, es nevaru teikt, ka arī šobrīd, teiksim, Jelgavā nebūtu savu kultūras dzīvē, viņu aktīvāk, mazāk aktīvi, ar vairākiem jau ilgstoši spēlējušiem šīs kultūra vides veidotājiem, muzejs un kultūras nams un vēl kaut kas. Bet kopumā tajā tomēr ir kaut kāds tāds liels traģisms un šī arhitektūra, kāda viņa ir sabūvēta centrā, viņa tomēr kaut kā tā kā arī nomāca šo pilsētu. Jo savulaika pie kurātoriem dzīvoja mākslinieks Oskars Kalējs. Mākslinieks Oskars Kalējs, tas bija Blaumaņa ielā, pie kurātoriem bija 7 istabu dzīvoklis, un vienu istabu viņš izīrēja
topošiem mākslas akadēmijas studentiem Oskaram Kalējam un Oļģertam Saldavam. Un Oskars Kalējs ar Saldavu mācījās pie Purvīša. Un tad, kad no Kalējs, puisis no Latgales, tagad no lielies, nelielies vai stāstījis Purvītim, kur viņš dzīvo, tad Purvīts viņam teicis, jūs jau to novērtēsiet tikai vēlāk, bet ir nozīme, kādām ielām jūs staigājat un ar kādā vidē jūs esat. Nu, lūk, un šajā kontekstā, Jelgavas vide, Jelgavas pilsēta nav tā iedvesmojošākā. Tas par pilsētu. Ja par bērnības atmiņām, tad spilgtākas un iedvesmojākas tas bērnības atmiņas, kas man saistās ar manām lauku mājām, ar man vecmāmiņas mājām, kas ir 25 km no Jelgavas, starp Jelgavu un Tērveti, ir tāda brīnišķīga vieta kā Zaļinieki. Ja puse, no kuras ir nākusi Aspāzija, un ja Aspāzijā ir tēlojums zila debes zelta mākoņos, nu tad lūk šie Zaļiniekos to zilo debesi arī var redzēt. Tā ir viena no vietām, kur ir visvairāk arab zemes Latvijā, līdz ar to arī ir šī brīnišķīgā zemgales plašo lauku ainā. Man liekas, ka tas mani vairāk ir iedvesmojis nekā pilsēta, Jelgava un tam līdzīgi. Un tad arī tas bērnības latmiņas ir patiešām par šo vidu, šo lauku dzīvi. Un tomēr jā, man jāpiekrīt, ka tas ir skaidrs, ka vide ietekmē un arī, manuprāt, ir diezgan būtiski tā refleksija. Pārdoms par vidi, kurā mēs esam auguši, jo bieži vien, ja mēs paši to nereflektējam, tad mēs jau arī nepamanām to iespaidu. Mēs esam iespaidoti, bet paši to nepamanām, neatzīstam, un tad mēs arī nevaram to mainīt. Nu, protams, kādā brīdī, kad sāc par kaut ko reflektēt, jau jā, bet tā ietekme, zemēr, arī tāda nenosaucama, arī tas ir būtiski. Ja es par savu to pilsētu Jelgavu, tad man tomēr jāsaka, ka skola, tajā laikā tā bija Jelgavas otrā vidusskola, tagad tā ir valsts ģimnāzija. Viņa bija celta 30. Gados kā speciālākā skolas ēka un ir teks, 30. Gadu šī funkcionālisma, šī stila, tāda arhitektoniska stila pēle. To viņas arhitektonisko kvalitāti kā tādu arhitektūru es novērtēju tad jau, kad es biju šo skolu beigusi un iebraucu uz pirmo salidojumu. Tad es tiešām uz viņu skatījos kā uz tādu arhitektūras lietu un kā viņi ir būvēti. Bet, protams, skolas laikā tu to neredzi, bet vienalga šī tā laika ģimnāzijas direktors, viņam bija ļoti laba sadarbība ar māksliniekiem un arī ar kolhozu direktoriem, un viņam bija maz, no tiem viņš dabūja naudu, un viņš šo skolas vidi tiešām tiecās padarīt par tādu, mums bija gleznojumi uz sienām, gleznas pie sienām, un lai viņa būtu skaista, tajās iespējās, bet lai viņa būtu skaista, vai mums bija puķu podi uz galdiņiem, un tur speciāli izgatavotas mēbeles priekš arī gaiteņi telpā. Un arī neviens tā īpaši, teiksim, to visu neplēs vai nebojāja. To tiešām uztvēra kā tādu patīkamu, skaistu vidi, kur atrasties. Un tas kaut kādā veidā tomēr ietekmē cilvēks, kas ir šo Bet ja mēs runājam par vidi, tad Jelgavā arī padomu laikos bija Jelgavas pils. Un es to virzu uz to, ka arī šajā pilī bija mācība iestāde, kas tur turpina arī joprojām darboties. Agrāk bija dažādi nosaukumi ir bijuši, tagad ir Latvijas biozinātņu un tehnoloģiju universitāte, agrāk ar vārdu lauksaimniecības nosaukumā, vai teiksim, no šīs vidusskolas skaistās ēkas nebija doma celties uz pavisam tūmā esošo pili mācīties?
Nu, Jelgava it kā skaitās studentu pilsēta. It kā skaitās studentu pilsēta, kaut gan to studentu garu patiesībā. Tad tā īsti ar tā kā dēļ, nekad tā jutus, bet nu labi. Pēc vidusskolas, nu es biju vidusskolā beigus humanitāru klasu. Un tagad ir eksperimenti izglītības sistēmā nemitīgi, bet arī tajā brīdī bija šis eksperiments, ka izveidoja specializētās klases. Un tā, ka es iestājos 9. klasē, bija izvēles priekšmeti, es izvēlējos it kā mācīties arī ķīmiju. Jā, runa bija par ķīmiju. Bet manā klasē neviens cits viņu nebija izvēlējies, līdz ar to man vienai pašai viņu netkā nenodrošināja. Un es beidu šo humanitāro virzienu klasi, bet es arī nenožēloju. Man liekas, ka tas patiesībā bija gan labs variants. Un, protams, ja atrisinātu tajā brīdī, kad, nu, es nezinu, to ķīmiju apgūstam ne tur 3 gadus, bet varbūt saīsinātā kursā 2 gadus, droši vien, ka šo, es neko sliktu šai variantā, kad ir šī specializētās klases, tā kā neredzu. Bet līdz ar to, protams, kaut kādas iespējas, kur vajadzētu ķīmiju, man tā kā, nu, nebija iespējams kaut kur stāties, bet man arī īpaši, man liekas, ka nevajadzēja. Un līdz ar to es izvēlējos vairāk tiešām humanitārus studijas. Un tā nu sanāca, ka es beidzu kultūras akadēmiju, kuras nokļuva sākotnēji ir nejauši. Bet nu, tā bija viena no tiešām skaistākiem laikiem un talantu. Kāda vispār tur bija talanti, bet nu, varbūt tad personības un skatījuma un visādi citādi attīstošākajiem laikiem. Jā. Nu, katrā gadījumā kultūras akadēmijas dibinātājs, izveidotājs un, protams, būtu saucams par talantu. Nu, nenoliedzam. Un mēs bijām, nu, tad, kad mēs bijām pirmā kursā, tad man liekas, ka beidza pirmo savu ceturtu, tad viņi bija tajā brīdī vēl jauna augstskola. Un ar tādu žilbinošu pasniedzēju plejādi. Un kad vēl mēs gājām pie mācīties mākslas vēsturi, latviešu mākslas vēsturi, uz Tatjanas Sutas dzīvokli. Tagad tas ir muzejs, bet mēs gājām pie uz viņas dzīvokli. Kurš jau tā bija šī muzejālā sajūta arī tajā viņas dzīvoklī, bet nu jā, bet bija iespēja komunicēt tādā tiešā veidā. Vai tas bija tas pirmais mirklis, kad jau jutā tādu likteņa pirkstu, likteņu mājienu, ka muzejs nākotnē būs? Nu, kļūšana muzeja arī bija tāda, nu, nejauša. Nu, vajadzēja kaut kur strādāt, un pēc trešā kursa Māra Eņģeli no rakstnieka laikā Raiņu literatūras mākslas vēstures muzeja piedāvāja, ka ir iespēja strādāt Raiņu literatūras mākslas vēstures muzejā. Un tā kā tajā brīdī bija aizgāja iepriekšējā muzeja vadītāji un arī speciālisti, tad bija palikt tieši divas vietas. Un mēs ar Rutu Cimdiņu sākām vienā gadā. Ruta Cimdiņu sāka kā muzeja vadītāja mēnesi ātrāk un izpēc tam mēnesi vēlāk. Par to mēs vēl nedaudz parunāsim, bet man tomēr tas izglītības jautājums. Labi, es saprotu, tas ir loģiski, jums ir augstākā izglītība, tas ir pašaprotami, bet divu maģistra grādi. Un tad es vēl skatos, jūs esat studējusi doktorantūrā, tur nav gan atzīmēts, vai grāts ir iegūts. Bet tas ir, vai nebija doma, varbūt akadēmisko karjeru veidot, varbūt tā būtu, nu, teiksim, arī, nezinu, finansiāli daudz sološāk, vai tās mans klišējs? Nu, es nezinu, vai šobrīd... Vai šobrīd grāts kaut ko diži maina finansiāli? Vai tas 100% nodrošina kaut kādu finansiālu? Un arī, cik es dzirdu, nu, tas, kas skan gan no
ko iegūst par lekciju lasīšanu, universitātē tās summas nav. Neizklausās tādas milz liels. Bet labi, atgriežoties pie tēmas, kāpēc divi maģistru grādi. Man jāatgriežas vēl mazliet vēlāk. Tā programma, kuru es studēju bakalauros, tā bija unikāla programma, kura vairs nav atkārtota. Un tā bija Kultūras akadēmijas programma, bet sadarbībā ar tā brīdī ar Rakstnieku savienību un ar Literatūras institūtu. Un nodoms bija risināt jautājumu, sagatavot kritiķus. Programma saucās Literatūras vēstura, teorija un kritika. Nu, pēc tam viņa netika vairāk turpināta, bet tajā brīdī mēs jutāmies, ka tādas izredzētas, mums viss kaut kas tik piedāvāts un viss kaut ko mēs arī izbaudījām. Nu, kritiķis tas ir īpašs status. Kritiķis ir īpašs status, bet tas jaukākais visā šajā programmā bija, nu, it kā mūs virzīja. Bet tajā pašā laikā, nu, tas nebija tāds, ka mums kāds, teiks, liktu vai prasītu, tur rakstīt recenzijas nemitīgi un, taksim, tā, nu, tādā skolnieciskā veidā. Ne, bet ne skolnieciskā veidā. Varbūt arī vajadzēja to darīt. Varbūt, nu, tur vienkārši tā nesnāca. Bet bija virkne kursi, un kas tiešām rosināja šo literatūras pētniecību, literatūras lasīšanas īpašos iedziļināšanos šos procesus. Un arī, protams, arī izpratnu, kas ir literatūras kritika. Un tā kā man pret literatūras kritiku ir ļoti tāds sirsnīgs attiecības pret šo tēmu. Un mazliet es ar to nodarbojusies, bet tas ir ļoti laika ietilpīgi. Un pēc bakalaura? Tad? Nu, lūk, un tad pēc bakalaura. Pēc bakalaura bija Kultūras akadēmijā, Kultūras teorijas maģistratūra. Un tad, kad šī maģistratūra bija pabeigta, tad bija atkal tāds unikāls projekts Kultūras akadēmijā, sākās muzeoloģijas maģistratūra. Un tā kā tajā laikā es strādāju muzejā, un tad man likās, ka man tā kā varētu tā kā kaut ko vairāk par muzeju nozari, un tas arī bija ļoti svētīgi, jo tad, kad strādātāji vienā muzejā, nu, pamazām tā pasaule kļūst tas viens muzejs, un tāda pasaule, nu, tā kā sašaurinās vai iekapsulējās, bet tās studijas tajā laikā deva priekšstatu, nu, kad pastāv vēl citi muzeji, citas pieejas, citādi varianti, un, nu, tas bija ļoti svētīgi, jā. Tad ir attaisnojums tiem diviem maģistriem. Jā. Nu, un jā, bija arī filoloģijas fakultātei doktorantūra, bet doktora darbs tā arī vēl nav pabeigts, kam varbūt kādreiz. Bet tēma jau cerams, ka ir. Bija. Bija. Precisim, teiksim, ka bija. Labi, es pieļauju, ka tie, kas ir studējuši kaut vai bakalaura vai maģistrantūrā vai nu, doktorantūrā, nu, tie saprot, ka dažreiz šie jautājumi par tēmu un kad būs pabeigts, varbūt arī sāpīgi. Nu, jā, tur vajag lielāku pašdisciplīnu. Un laiku, protams, arī. Laiku un jā. Jūs jau pieminējāt nokļūšanu Jāņa akurāta ir muzejā, un, protams, es neatklāšu nekādu noslēpumu, publiski pieejama informācija, ka jūs tur strādājat jau no 1997. gada. Lūk, un tad, kad es to pamanīju, tad, nu, es rēķinu, jā, nu, tas ir vairāk nekā 25 gadus. Tas nav joks. Jā, Kultūras ministrijā apbalvo. Tos, kurus ir strādājuši kādā muzejā 25 gadus, un tādu papīru, jā, es esmu jau saņēmusi. Lūk, man jāsaka tā, ka mana pirmā doma, tāda pilnīgi nejauša, jā, un pat nepieklājīga bija. Par ko tas liecina?
Es domāju, mūsdienās, kur personāla menedžments un psihologi un visi, kur tik vien sāc interesēties par darba lietām, viņi saka, nu ir tas 7 gadu cikls, nu tad tomēr vajadzētu kaut ko mainīt, jā, nu kā jūs attaisnosieties? Pēdiņās, protams, attaisnosieties. Jo skaidrs, ka specializācija kādā jomā prasa ilgus gadus, loģiski, bet 25 gadi vai nav pa ilgu vienā vietā? Bet man vēl aizvien ir interesanti. Man vēl aizvien ir interesanti, un vēl aizvien ir ar ko sevi nodarbināt. Un jā, it kā 25 izklausās ļoti daudz, bet tajā pašā laikā nu, ja tā atskatoties atpakaļ, nu, tas ir tā kā kaut kā paskrējis. Es varu pieņemt, ka šobrīd laiks skrien ātrāk, un līdz ar to arī tie 25 gadi ir tā kā, nu, paskrējuši. Bet manos rados ir cilvēki, kas strādājuši vienā darba vietā visu savu mūžu, un varbūt tā ir tāda, zinām, stabilitāte, kas izveidojās. Bet ar muzeju nozari ir tā, ka vienkārši virkna lietas ir ļoti lēna, tu viņas pie viņām tiec. Nu, tāds kā tāds detalons visai muzeju nozarē Latvijā, protams, ir Rundāles stāsts un Lansmaņa stāsts. Un tas ir skaisti, kāda Rundāle šobrīd izskatās, bet Lansmaņa kungs tajā visā ir ieguldījis visu savu mūžu. Nu, viens puses tas ir skaisti. Nu, otrs puses, tad, kad, nu, tā, kad jau beidzot sasniedz to ar to visu to vietu izdara, tad, nu, tad jau tas mūži ir aizgājis. Jā, un tas, diemžēl, mūsu nozarē tā ir, ka kaut ko sasniegt, ir diezgan ilgs laiks jāiegūt, diezgan daudz, kas jāiegūt. Katra lieta ir lēna pie viņas jāīsteno, bet, nu, jā, bet ja ir tāda kaut kāda vīzija, kas kā kaut kam būtu jāizskatās, vai kā kaut kam būtu jānotiek, tad nu, tā var tam tādu misijas bāzes turpināt. Uz misijas bāzes, es saprotu, tad jums ir padomā arī nākamie 25. Nu, tas būtu atkal tā pārspīlēties tagad teikt. Pasauli mainās, pasauli strāvi mainās, un, bet vismaz tuvākam laikam man ir dažas lietas, ko man gribētos izdarīt. Jā. Tas, protams, ir īstenībā tas ir brīnišķīgi, kad ir skaidrs jums kā, gan kā vadītāja, gan kā, teiksim, tā algotai personai, ka ir tā vīzija, ko vēl vajag izdarīt, ka gribās tur būt. Tas, manuprāt, ir diezgan arī svarīgi mūsu kapitalistiskajā sabiedrībā. Nu, jā, nu, ir jau tagad šais vadības zinībās un tam līdzīgās misija un vīzija, un tur, nu, tam tā kā pieklājās būt, bet nerunājot, nu, tādos skaistos teikumos, vienkārši, jā, ir kaut dažas lietas, kas varbūt tieši tāpēc, ka viņas ļoti lēni, bet, nu, un dažkārt varbūt par lēnu notiek, bet, nu, notiek jau, notiek kaut kas. Latvijā, nu, manuprāt, ir pietiekuši skaits muzeju. Tas arī tāds vienmēr ir diskutējams jautājums, ko nozīmē daudz maz, bet katrā gadījumā, manuprāt, muzeju ir, tā var izvēlēties, jā. Bet arī te pašā laikā, ja kādam ir savs muzejs, tad ir jāpieņem, ka šis kāds ir bijis gana talantīgs. Es arī saprotu, kad ir apstākļu sakritībai jābūt, lai būtu tā telpa, kur šo muzeju veidot, kā, piemēram, Jāņa Akurātera gadījumā. Un tad es tā domāju, arī 2023. Gadā arī tāda viena jubileja, kā Jāņa Akurātera mājai 90. Un man šķiet, tas arī parāda arī tādu citu šķautni tai talantā. Mēs akurāti ar varbūt vairāk kā, nezinu, kā rakstnieku paņemam,
un mazāk to politiķi, bet reka viņš arī vēl savu māju bijis gatavs uzbūvēt, arhitektu atrast. Man īpaši interesanti likās, ka viņš arī bijis radiofona direktors no 30. Līdz 34. Gadam pagājušā gadsimtā. Jūsuprāt, tagad ir tāds skaisti vārdi, pārzīmološana, ja, ka vai kaut kādas vērtības, nu, viņas vajag pārzīmolot, lai viņas saprastu mūsu sabiedrību. Ar ko akurāters 21. Gadā, teiksim, 2023. Gadā ar vienu ir aktuāls? Ko viņš jums varētu pastāstīt, ja viņš tagad vēl apsēstos un teiktu, ziniet, tagad pasaulē notiek tas un tas, bet es jums teikšu to un to? Jā, arī par akurāteru, bet ja plašāk, tad mēs piederam tajā Austruma Eiropai, kur patiešām ir daudz šo personībām veltīto muzeju, un tas ir vienmēr bijis saistīts vairāk vai mazāk ar identitātes veidošanos. Tā diezgan tāda stabila tradīcija, jo pat padomu laikā, kad tur bija arī apsvērumi, ka šāds personība muzejas veidoja arī uz ideoloģijas bāzes, bet tajā pašā laikā tāpā arī muzeji, kas tiešām izcēla šo personības nozīmību un ar tādu zemstrāvu, ka tas ir svarīgi mūsu identitātei. Un tas, es domāju, svarīgi arī jebkurā šodien vakar, aizvakar, un tas būs svarīgi arī vēl kaut kādu laiku noteikti, kamēr mums būs svarīgi šī mūsu Latvija, mūsu tāds, es šobrīd runāju, protams, skaistos teikumos, bet tam, pat nenosaucot vārdos, tas ir kā tādas, tāds, tā pamata bāze, kāpēc šie muzeja pastāv. Protams, ar akurātēru varbūt ir savā veidā vieglāk šai mirklī, ja tas nav Andreja Upīša vai Viļa Lāča gadījums, kur tad, vai pat nelaimīgās Annas Saksas gadījums, kurai brīnišķīgas pasakas, bet vēl tur, un tāpēc viņas piemineklīm, ka pat jāpārvietojās akvai. Nu jā, akurātēram no tā viedokļa viņš tā kā iederās mūsdienu. Priekšstatos un vērtībās, un viņš ir bijis pietiekoši daudzpusīgs, pietiekoši kaislīgs, arī pietiekoši svarīgs Latvijai izšķirīgos brīžos savā dzīves laikā, jo viņš bijis klātesošs un iesaistījies aktīvāk, mazāk, ne aktīvāk iesaistījies gan 1905. Gada notikumos kā rakstnieks, kā dzejnieks, jo viņi tur cietumā ieliek par dzejoļiem. Vai tas ir strēlnieku laiks, kad viņš ar skalbi virusu ir šai strēlnieku vienībās un reizē fiksē to notikumus un reizē viņiem ir kā arī kaut kas, kas iedvesmojoši jāsaka, jāraksta vai jā, lai gan līdzās esošie strēlnieki būtu iedvesmoti, gan arī lai tā sabiedrība ap viņiem viņus atbalstīt, ja, vai tā ir Latvijas valsts dibināšana. Tā kā visos šai savas dzīves laikā esošajiem svarīgajos politiskajos notikumos akurātars ir klātesoši un par to ir vērts ik pa laikam atgādināt. Un protams, arī viņam ir sanācis būt par radiofona direktoru un darboties arī kā žurnālistam un paspēt arī uzcelt sev māju, un savukārt mājai bijis tas laimīgais liktenis, ka viņa ir saglabājusies. Un varbūt no daudzām lietām, kas nav saglabājušās, nu tā mūsu atmiņa jau ir selektīva. Un visu, mēs objektīvi nevaram atcerēties, un tā kā tagad ir māja, tad mums liekas, ka akurāt ir māja, varbūt reizēm kļūst pat svarīgāka tādā sabiedrības kultūras atmiņā dzīvē un uztverē, ka varbūt pat akurāt ir daļrads, ir arī tāds vēstījums. Un varbūt no visiem daudziem talantiem dažkārt dažam šķiet, ka akurāt ir māju un mājas būvniecība ir svarīgāk varbūt par kaut kādām citām viņa interesēm, jo vienkārši tas mums ir acu priekšā, mēs to redzam, un tas vēl tagad ir sarestaurēts un sakopts, un tas tiek popularizēts, un tur tas ir muzejs, un tas ir aktīvi, nu, mēs mēģinām būt daudz mums, cik, nu, iespējams aktīvi ar kaut kādu savu darbību.
un nu jā, līdzās. Bet, protams, ir arī līdzās ir otra puse, kad akurātērs kā rakstnieks skolu programmu obligātajās literatūras obligātajos literatūras sarakstos sen vairs nav. Līdz ar to ir izaugušas jau vairākas paaudzes, kuras visticamāk pat akurātēru vārdu nav dzirdējušas un kur nu vēl lasījuši kaut ko. Tā kā jā, nu nav tas Andreja Upīša liktenis, kur jāpārzīmolo, bet, nu, protams, arī par akurātaļu dairādā atgādināt kļūst aizvien grūtāk. Nu, tagad pirms pāris gadiem bija tā tad, nu jau nu, pirms pāris, bet nu jau pirms, jāsaka, pirms pieciem, tas jau ir jau ir daudz, bija brīnišķīgā izrāde jaunajā Rīgas teātrī Kalpsēna vasarai, un tas kaut kādā veidā mazliet atkal aktualizēja kaut kā noteiktā sabiedrības daļā vai daļiņā šo akurāt ir vārdu un Kalpsēna vasaras vārdu, bet nu, mums ir muzejiem arī jāsadzīvo ar to, vai aizvien biežāk, kad par akurāt ir kā par rakstnieku aizvien mazāk. Nu, savā ziņā tad tiešām jāpiekrīt tā veiksme ar namu, nams ir, un visai pamanāms nams, teiksim, tīpaši ziemā, es domāju, ka ojā ar vāciešu ielā ļaudis, kas brauc, var pamanīt. Es ceru, ka viņi pamana, jo viņš, tomēr, ir, nams ir kalna galā, un tā kā, nu, tā kā. Bet ojā ar vāciešu iela vispār brīnišķīga iela Rīgā, kurā ir divi muzeji, bet nav veikali. Nu, nav Rīgā pārāk daudz tādas lietas, kur nav veikali, bet ir divi muzeji, viens pret tam otrē. Jūs kāreiz pārķērāt man nākamo domu, jo būtībā ir, jā, ir svarīgi, ir talants, bet tas sasaucās ar jūs minēto par Jelgavu, par vietu, ka vieta ietekmē un vieta ir būtiska, jo, ja mēs skatāmies Jāņa akurāta ar muzejs, vismaz man saistās arī ar Edgaru Račevski, es viņu nevaru nekādi izslēgt no, saiksim, tā no tā rajona, jā, un ar turpat tā, tālumā ir, netālumā, pareizāk sakot, ir Torņkalna baznīca, kur, ja nemaldos, viņa māte bija ērģelniece. Jau mēs jūs pieminējāt, bet man arī saistās ar Rutas Cimdiņas vārdu. Tomēr ilgus gadus viņa ir vadījusi pirms jums muzeju. Un jā, Ojārs Vācietis. Un tad, ja mēs skatāmies, tur pavisam netālu, manuprāt, ir arī... Vispār tajā Māris Dīķa rajonā ir skaisti nami. Tā vide visa ir tāda diezgan... Nu, es teiktu, pacilājoši, cēla, skaista vide. Nu, katrā ziņā tā vide ir bagāta ar dažādu laiku mantojumu. Nu, tas dažādu laiku tas nav, nu, labi, tas senākais tā tad būtu Jeruzalēmas krogs no kaut kad 18. Gadsimta. Nu, mēs varam teikt, ka divu gadsimtu vēsturi tu vienlaicīgi var ieraudzīt. Nu, tas arī ir brīnišķīgi. Protams, ja mēs esam vecrīkā, mēs senam redzam kaut ko vēl senāku, jā, acu priekšā, bet divi gadsimti acu priekšā, tas nav kurā katrā Latvijas vietā, jā, uz... Un tā ir bijusi arī diezgan latviska vide, vismaz veidojusies, un diezgan arī ainaviska vide. Es domāju, ka tas arī bija droši vien daudz, kāpēc kāds ir izvēlējies tur dzīvot ilgāk, vai tas pats Ojārs Vācietis izvēlējās, ja šo. Nu, protams, es tiesa, ko tev piedāvā, un ko tur atrodi, un kā tu nonāc. Tu, parasti jau viss virkana vienkārši prozaiski, ka tur iemesli ir. Bet, ja tu izvēlies ilgāk dzīvot un iemīlēt to vidi, tad tam ir tai ainaviskai sajūtē. Tur ir tas Māris Dīķis vai Arkādijas parks vai šī... koka un abo, kas arī tur ir, un vai arī šī modernā funkcionālisma abo, vai Māris Dīķi, arī labā stilā, labās kvalitātē veidotā. Tā kā viņa ir tiešām pagātīga vide arī tīri vizuāli. Bet, protams, ka tur arī ir kaut kas, kas varbūt prasīt to sakopt un tur un attīstīt un tiesinājumi, bet sakopti ir, jā, arī tas, bet tur ir potenciāls. Vide ietekmē, es turpinu domu, man atkal pazibēja tāda
jā, nezinu, negluži provokatīvs jautājums, bet tomēr ilgi gadi muzeja vidē, es nezinu, vai jums ir darba kabinets akurāt ar mājā tieši, un ilgi gadi ar vienu personu. Nu, būtībā, nu, visu laiku ir tas akurātērs, un kā tas ir ietekmējis jūs, ko jūs no, varbūt arī, nu, es nesaku sliktā labā nozīmē, bet kaut kas jau varbūt ir no tā akurātēra pārcēlies uz jūsu, varbūt arī, es nezinu, domāšanu, varbūt kaut kādām manierēm, jo, nu, ja tik, jo tur diezgan ilgu laiku jūs pavadat viņu mājā. Nu, darba diena plus varbūt vēl kāda virsstunda sanāk un gadiem ilgi, mēs jau ciemos varbūt tik daudz jūs laika pie kāda nepavada, kā visu laiku pie akurāta ir. Jā, nu, protams, jā. Nu, katrā ziņā, kad atnāk kāds apmeklēt muzeju, saka, jums varat, ka dzīvo strādā tik skaistā vietā. Nu, es tiešām varam strādāt tik skaistā vietā un droši vien es te pārāk gribētu strādāt kaut kādā tādā birojā ar četrām pelēkām sienām un kaut kādām tur. Septītā šķirs mēbelēm, jā. Tas, protams, tā ir privilēģija, kur tu var izbaudīt un kaut kas tam, kas ietekmē. Tā ir viena puse. Otra puse, protams, ka tev pa laikam tev ir nāk iespiešu domāt par akurātu. Tur ir kaut kas, kur tu sāc atkārtoties. Tad jāmēģina no tā tikt vaļā vai sev piespiest vai ieinteresēt vēl par kaut ko citu, lai tu nepārvērties par tādu būtni, kur runā nemitīgi vienu un to pašu, vienu to pašu atkārto. Vai akurātērs? Man ir kaut ko. Vienmēr tādies personību muzejos, protams, mēs kļūstam par tādiem, nu, šo personību advokātiem, mīlētājām un vēl kaut kādā tā. Un tur veidojams kaut kādas tādas īpašās attieksmes un nerunās jau par savu personību, kam ir veltīts muzejas kaut kādas sliktās lietas. Lūk. Un patiesībā jau arī sagaidzītībā ar akurāti man jau arī nav tur šausmīgi daudz par ko par šķiņā slikt runāt. Jo, nu, tur tā kā, nu, nav tādu diži daudz tādu stāstu. Un tad ir īpaši jāpiedomā. Lai man... Nā, varbūt tas nozīmē to, ka nav izpētīts viss. Nu, mēs jau nevaram uz otru cilvēku atdzīvināt, lai tu varētu teikt, ka, nu, viss ir izpētīts vai viss ir uzzināts par šo cilvēku. Nu, protams, ir virkni lietas, kuras mēs nekad neuzzināsim, tāpēc, ka viņas tur vai nav nekā pierakstīts vai viņās, nu, nav nekā fiksēts. Nu, mēs arī paši taču nedublējamies, pa kaut kādas lietas paliek katrā cilvēkā, ko, nu, tāpēc, ka viņas ir viņa pasaulē. Bet vienkārši ir tiešām tā sanācis, ka gan laika biedri par viņu ir vairāk vai mazāk, nu, gan pozitīvi izteikušies, un nav tur tādu, nu, tādu kaut kādu milzīgu kašķu, vai kaut kādu milzīgu strīdi. Nu, tur ir kaut kādi daži strīdiņi, vai kaut kāds politisks atšķirības uzskatos un vēl kaut kas, bet, nu, nav tādu milzu grandiozu stāstu. Bet, nu, arī šādas personības ir, kas ir, nu, ne jau ideālas, protams, cilvēks ir tikai cilvēks, bet visnotaļ simpātiskas. Nu, Google jāpieņem, ka kaut kādas nelielas kaislības jau tomēr padara dzīvi interesantāku. Nu, jā, protams, vajag taču kaut ko. Tomēr atkārtošos, kā ar akurāti ir pētniecību, teiksim, jaunie bakalaura programmas, studenti, maģistrantūras vai doktorantūras,
ir vēl ko pētīt, vai mēs varam kaut ko jaunu uzzināt? Es domāju, ka droši vien, protams. Nu, pašlaikam es tā kā neesmu lasījus, ka kāds tagad būtu atkal par akurātu ar kaut ko jaunu rakstījis un vai pētījis. Bet, piemēram, par Andreju Upītis, tā kā es darbojos arī dzirlējis fonda valdē un dzirlējis fonds, jau tūliņi būs ap 30 gadiem kopš godalgo studentu pētnieciskos darbus literatūras zinātnē. Un tur ir gan maģistru, gan darbi, gan kursu darbi, gan bakalauru darbi tiek iesniegti. Un, protams, iesniedz jau labākos, kādi ir fakultātēs tapuši, vai arī kur ir vienkārši sevi pamanāk šo konkursu un iesniedz, bet tas arī kaut kādu nelielu ainavu parvērt, par ko šobrīd raksta jaunie cilvēki, par ko viņi interesējās. Un piemēram, par Andreju Upīti mums gandrīz katru gadu ir kāds pētījums. Un pie tam Andreja Upītim taču jau vairāk vai mazāk ir paveicies. Nu, viņš ir gan nopublicēts padomijā, gan. Un tad jau jautājums, ko tur vēl, bet arī tur vēl var kaut ko atrast un kaut ko ieraudzīt. Un tāpat arī ir akurātari. Vai nu pat mēs pagājušā gadā iznāca, ne jau pagājušā gadā, bet mēs šajā gada maijā, atvērām grāmatu akurāt ar māju, kuras autors Dainis Bruģis. Un arī pie šīs grāmatas mēs daudz darbojāmies, un arī grāmatas tapšanas laikā mums atklājās virkne fakti, kur iepriekš bija kā tādi jautājumi, jo nebija bijis laika, vai kaut ko līdz galam noskaidrot, vai kaut kas bija palicis kaut kur. Uz jautājumu, vai iekš piemēram pilnīgi nejauši kaut kas uzrodās. Tā kā jā. Tagad jau ir tāds burvīgas lietas, kā periodika LV un vēl arhīvu lietas, kas ir ieraugāmas internetā. Un tas pavēr iespējas, kādas varbūt iepriekš nebija ieraudzītas, pamanītas. Tā kā jā. Katrā ziņā tā ir labā ziņa, ka nāk jaunā paudze. Jā. Ar svaigu skatījumu, ar gal galā arī attīstās arī teorijas, skatījumi var mainīties. Leņķi, kā mēs vērtējam gan rakstnieku, gan politiķi, gan mājas būvētāji Jāni Akurāteri. Jūs muzeoloģijā arī darbojaties. Protams, muzejs ir kā darba vieta, bet vismaz es sapratu, ka jums arī kopaina ir svarīga kā muzeja darbiniecei un esat ar muzejiem, vai Latvijas muzeja pasauli saistīt jau ilgu laiku. Jūsuprāt, kāds tas jūs tas varbūt īsais skatījums, bet varbūt arī garais skatījums, no kurienes Latvijas muzeja nāk, tātad 90. Gadi neatkarības atgūšana, un uz kurien tie dodas? Diezgan ilgi laigājuši ekonomiskās situācijas nemanītīgi mainās, un ik pa laikam tiek runāts gan par algām, gan arī pat pašu muzeja. Tā skaists, gan infrastruktūra jāatjauno nolietojumību, skaidrs, ka ir. Kāda tā mūsu tā vīzija, kā muzeja izskatīsies vēl pēc kādiem 20 gadiem, kāda būs to loma Latvijā? Es domāju, ka mūsu Latvijas muzeji ir līdzvērtīgi tam, kas ir ieraugams kā arī citās valstīs. Pasaule ir ļoti dažāda. Un tajā pašā laikā, man liekas, mūsu pat ir ļoti tas īpatsvars šos turētu sakārtotā, muzejiem varbūt sakārtotā, viņa infrastruktūra videi būtu tādai jābūt. Un šis īpratsvars Latvijā ir diezgan augsts, kas šobrīd ir ar atjaunotām vai uzbūvētām vai izbūvētām ekspozīcijām un ēkām un salīdzinoši ar citām vietām, jā, mēs esam ļoti, man liekas, ka ļoti gana labā situācijā. Jo kaut kas nemitīgi notiek, kaut kas katru gadu kaut kas notiek. Nav tā, ka tiksim, tagad būs plūdoņa muzejs atjaunosies, ja, vai
vai nākamgad, vai kad, nu, kur te kad būs beidzot Rīgas pilī, mēs kaut ko jaunu redzēsim, vai tur varbūt pēc vēl pāris gadi, un varbūt būs beidzot rakstniecības muzejas ekspozīcija, bet piemēram, dziesmasvētku telpa, kas ir atklāta, ir atkal jauns pienesums un forma, un kas jau ir, un katru gadu kaut kādas šādas ļoti iedvesmojošas lietas notiek. Tā ir viena tieši infrastruktūra vai viss šī vizuālā lieta, kas ir ieraugāma, redzēma un novērtējama. Otrs nu, ir ar visiem sociāliem tīkliem un šo te aktīvo sabiedrību pērsto komunikāciju. Es domāju, arī tas muzeja vārds tomēr aizvien mazāk saistās ar tādu muzeju kā tādu nu, mirušo valstību vai šo putekļaino valstību, jo nu, ir jau šai priekšstatā, ir sava daļa, un tas nav tikai, nu, tas nav tikai ir tādu nu, kaut kādu savas vēstures kaut kādu laiku radītais priekšstats, bet tur ir arī nu, tur ir arī tā cilvēka attieksme pret, jo nu, muzejs ir tomēr saistīts ar vēsturi, nu, šķietam tomēr mirušām lietām un mūsu attieksme pret šo zudušo, zūdošo pasauli vai mirušo pasauli. Nu, tur ir arī tāda, zinām, pietāte un varbūt pat mazliet bailes, un tāpēc arī viss, kas ar to saistīts, nav tik viennozīmīgi, pozitīvi, arī tādā ikdienas uztverē. Bet tā ir tāda, nu, tāda lieta, kas ir, bet tā pašā laikā tiešām ar šo diezgan aktīvo komunikāciju, un tas nav tikai Latvijā, tas ir tās arī Eiropas tendences, vai pat ne Eiropas, vai Amerikas, nu, viensakot pasaules tendences šo. Aktīvo uz sabiedrības vēsto komunikāciju, mēģināt muzeju izmantot pēc iespējas dažādos procesos, gan izglītības procesos, gan nu, vēl piedāvāt šo muzeju kā vidi, kurā, kā telpu, kā jēdzienu, kā formu, kurā cilvēki atskatoties uz kaut ko, kas ir bijis, nu, var mēģināt domāt par to, kas notiek šeit šodien un tagad, un tas ir aktuāli. Protams, arī viena lieta, ka muzejā šobrīd ienāk jauna paaudze, arī, teiksim, gan vadošajos amatos vairākos ir ienākuši jaunā paaudze, un tas droši vien ar kaut ko mainīs, ietekmēs, un es domāju arī tā, ka paudz tie, ka cilvēki šobrīd ienāk, viņi arī kaut kādu laiku būs. Tas nav tā gluši, ka šodien pastrādāju un rītdien aiziešu, ka viņos ir pietiekuši daudz ambīcijas un vēlmes mainīt vai ietekmēt, vai, nu, ietekmēt, varētu nevis mainīt, bet drīzāk ietekmēt kaut kāds procesus savās institūcijās. Tā kā es esmu diezgan optimistiska attiecībā uz Latvijas muzeju nozari un, bet tas, protams, ir tāds no, ļoti, ļoti skarbs process tādā nozīmē, ka katra mazākā lieta ir jāizcīna. Katrs ir kaut kādu iemestu dēļ. Tas nav tā, ka nu, tā kā kaut kas tiek kādam uzdāvināts. Vai. Tās ir ļoti lēns, darbietilpīgs, spēju un jaudu ietilpīgs process. Tātad tomēr ar misijas apziņu. Nu, jā, protams, tas ir skaists teikums šī misijas apziņa, bet tas arī realitātē tā arī ir. Bet arī, nu, es nezinu, vai, bet tas ir tā tas ir visur, tas nav, tā nav tātad tikai šīs pasaules daļas kaut kāda unikāla pieredze, tā tas ir Japānā, tā tas ir Rīgā, tā tas ir kaut kur vēl. Tāda ir šī nozara, ja to izvēl. Jūs nomierinājāt, ka viss būs kārtībā. Es ceru, nu, taču, es ceru, ka... arī nākamo gadu būs akcija Muzeja nakts, un arī aiznākamo gadu. Nu, painu, es nezinu, vai tā būs Muzeja naktī, vai būs šī mūžība šai akcijai. Varbūt kādā brīdī viņi sevi izsmēls.
varbūt es pilnīgi personīgi, man pirms kaut kādiem gadiem man tiešām likās, ka tā ir akcija, kurai vajadzētu mūžības pieskaņu klāt. Un tādu, tagad jau pēdējos gados es neesmu par to tik ļoti vairs pārliecināta, un varbūt tur ir kaut kas jāmaina, bet ja mēs ar šo akciju, varbūt tā simboliski, vērtējam vai iezīmējam tādu sabiedrības interesi un attieksmi pret muzejiem, jo muzeja nakts nenoliedzami ir tas notikums, kas visā Latvijā visaktīvāk un visvairāk pulcē ļaudis, un viņi kaut kā tā jau ir pamanījuši, ka šis notikums ir tāpat kā, nezinu, ir dziesmas svētki, ir vēl kaut kādas lietas, kas mums notiek kaut kādā noteiktā brīdī, un mēs par to viss vairāk vai mazāk zinām. Nu, tad tā arī ir šobrīd jau notica muzeja Latvijā, un tas ir forši. Varbūt tieši šī iemesla dēļ droši vien ir vērts to tradīciju uzturēt un saglabāt. Jo caur šo akciju ir iemesls, teiksim tā, paguglēt un pastīties, kur muzeja ir tuvāk, un tā skaitā atrast arī Jāņa Akurātora muzeju. Jā, es ceru. Jāņa Akurātora muzeja mājaslapā ir brīnišķīga rindkopa, un es to atļaušos citēt, proti, sajūti 20. Gadsimta 30. Gadu radošās inteliģences dienas ritmu un svētku noskaņas dzejnieka, pirmā Tēvzemes balvas laureāta Jāņa Akurātora ģimenes savrupmājā. Labs teikums. Labs teikums. Man šis teikums ļoti patīk. Es ceru, ka klausītāji novērtēs un arī caur šo sarunu meklēs un atradīs talantus. Manuprāt, Maira Valtere ir talantīga persona. Jā, pieņemiet šo. Man pašai nav jāsaka. Pieņemiet šo, jo... šis teikums. Jā, bet ja mēs meklējam un atrodam talantus, tad arī sevi, tad jau ir vieglāk pašiem arī strādāt vēlāk. Jo tad mēs zinām, ka mums ir talants, mēs viņu pilnveidojam, un tad arī iespējams, es ceru, arī apkārtējiem ir labāk vai kā moderni mēs teikt, foršāk, dzīvi foršāka, kad ir talantīgi cilvēki. Droši vien. Mums jāpiekrīt. Paldies par sarunu, paldies arī par klausīšanos, meklējiet raidījumu, līdzīgi kā meklējiet talantus gan internetā, gan dzīvē, un līdz nākamajai reizei. Paldies par sarunu.